Re, viss ēters ir te! Romantiskais periods pēc augstā kara ir beidzies, tā šodien uzrunājot Saeimas deputātus, ikgadējās ārpolitikas debatēs sacīja ārlietu ministrs Edgars Rinkēvičs. Sabiedroties steidz palīdzēt Ukrainai, kur apdraud Krievijas iespējamu agresiju, bet arī Latvijai jau tagad jādomā, kā pašiem būt gataviem sevi aizstāvēt. Un pirmais ierosinājums, kas šodien izskanēja, Latvijai būtu pakāpeniski jāpalielina aizsardzības budžets līdz 2,5% no iekšzemes koprodukta. To uzsver gan aizsardzības ministrs Ārtis Pabriks, gan ministra prezidents Krišjāns Kariņš, gan vairāk frakciju vadītāji. Šādu lēmumu būtu svarīgi pieņemt jau tagad, lai laikus varētu sagatavoties, nevis teikšus risināt krīzes nesagatavotie. Tad, kad izaicinājumi būs pie mūsu robežas, tad būs par vēlu budžetu pacelt. Mēs nevaram tik ātri sagatavoties, mēs nevaram tik ātri izdarīt iepirkumus, mēs nevaram tik ātri arī ieguldīt Latvijas industrijā. Un es gribētu teikt, ka šie 2,5% lielā mērā būtu saistāmi ar Latvijas aizsardzības industrijas tālāku attīstību, lai mēs varētu paši sev nodrošināt, lai mums būtu ne tikai arī pašiem savs nodrošinājums un bruņojums, bet mums būtu arī papildus darba vietas, mums būtu piegādes sistēmas, jo nedod Dievs, ja mēs nonāksim krīzes situācijā un nedod Dievs kara situācijā, tad nav garantijas, ka mēs saņemsim no tām valstīm, no kurām mēs varētu saņemt vainu munīciju vai ieročus vai pārjo. Nav garantijas, ka mēs to saņemsim tajā laikā, kad mums to vajadzēs. Pat labam Latvija savai aizsardzībai tērē 2%, jeb 758,35 miljonus eiro no iekšzemes koprodukta. Un paredzējams, ka nākamgad tie būs 2,07%. Līdzekļi tiek tērēti trīs pamatvajadzībām – investīcijām, aizsardzībai un personāla uzturēšanai.